Tagad es teikšu kaut ko tādu, ko es nekādi nedrīkstu teikt. Par ko man ir lielākais prieks. Šī ir vieglā nauda. Kas viegli nāk, tas viegli aiziet. Steinbuks kundze pieminēja, ka nevisam varam izsakot labi slikti, bet mīlīši, nu, atzīsim, tā ir salīdzinoši vieglā nauda. Šī ir smagā nauda. Šis ir mūsu maksājums, kas ir mūsu nodokļu maksātājiem no mūsu budžeta, ko mēs iemaksājam Eiropas Savienības centrālajā kasē. Šeit ir samazinājums mūsu iemaksām, un par to es esmu šausmīgi priecīgs. Kopējais iegūmas 707 miljoni eiro, 11. Gada cenās jebšu, pašreizējās cenās 823 miljoni eiro. Es domāju, ka Latvija var to būt diezgan apmierināt. Ja jūs to tādi lasīt, tad es to nekomentēšu, tad Graudiņa kungs man atslēgs. Amnistu mikrofonu es ieslēdzu, laikam mani dzird tā pati. Un šeit ir tas, ko Steinbuks kundze minēja pašās beigās. Te jūs redzat Latvijas vietu, nu, tie, kas iegūst un tie, kas maksā. Tātad, cik vislabāk klājas lietuviešu brāļiem, igauņu draugiem un Latvija trešajā vietā, 3004 eiro uz vienu cilvēku 7 gadu laikā. Jā, nu te jūs redzat donoru valstis, kur uz vienu cilvēku. Nākamā bildīte arī diezgan interesanta. Rēķinot atbalstu intensitāti vairs nevis uz cilvēku, bet procentuāli no nacionāliem kopējiem ieņēmumiem. Redzat, šeit Latvija ir 4. Vietā, nu mums priekšā ir aizgājis Bulgārija, salīdzinoši savu koproduktu. Nu, protams, donoru valstīm šeit kā procents no IKP, nu, tie skaiti nav vieli, bet kā jūs redzat, nu teikt, ka mūs nesaprot, neatbalsta, mēs kā sēdienīte pastalās pie Eiropas durvīm, nu, laikam tā teikt, nav īsti pamata. Ja jūs gribat iepazīties ar, es varētu izsūtīt, teiksim, aizsūtīt, nu, šeit kaut kur uz Eiropas māju, šeit man ir saite uz šiem komisijas secinājumiem, nu, lai nav īpaši jāmeklē, varbūt, ka tas ir interesanti. Es katrā viņā aizsūtīšu Graudiņa kungam šo te prezentāciju, lai paskatītos uz saitību. Tā bija pēdējā bilde. Labi, un šo prezentāciju varēs arī sazināties ar mūsu pieroļu, lai es saņemu. Labi, tad tālāk secībā dosim vārdu Tanuks kundzē no zaļās politiskās grupas. Jā, paldies. Nu, mans uzdevums daudz uz vieglāks, jo Šudurska kungs jau parādīja daudz cipars šeit un datus un tabulas. Jā. Es domāju, ka varbūt piebilst, ja par cipariem viena piebilde šeit ir, tajā piedāvājumā, ko padomē 8. Februāri piedāvāja budžetam, ir tāds aneks vai ielikums, kurā katrai valstī kaut ko dod vēl klāt īpašam programmā. Un ja mēs paskatāmies, salīdzinām trīs Baltijas valstis, tad iznāk, ka šeit laukiem dot Igaunijai 50 miljonus, Latvijai 67 un Lietuvai 100. Ja mēs padalīsim uz iedzīvotāju, kaut gan tie cipari nav tik droši, iznāk, ka mēs pa vidu esam. Tomēr Igaunijai vairāk, 38 eiro cilvēku, mums 3,5 un Lietuvai 3,5. Nu, tas saucas kaut kāds tāds savstarpējo valdības vadītāju vienošanās, lai kaut ko vēl tur to rūkto tableti drusis sasaldināt. Es domāju, ka galvenā intriga, tā kā mēs šeit esam Eiropas parlamenta mājās un mēs runājam no parlamenta viedokļa, jo parlaments tomēr pieņem budžetu, galvenā intriga vai pieņems vai ne, uz gadiem nosacījumiem. Pirmā piegājana likās, ka nepieņems. Tad, kad pirms divām nedēļām grupu priekšsēdētāju komiteja ziņoja,
Van Rompuys un Barroso tur bija klāt. Nu, mēs deputāti arī mums bija tiesības tur piedalīties. Likās, ka galvenās politiskas grupas visas esmu pret. Tagad būs divos piegājienos parlamenta nostādna formulēta. Pirmajam kārtam tagad martā plenāra sesija būs rezolūcija. Šī rezolūcija tiek gatava no četru lielāko grupu vārdā. Tas ir IPP, Tautas partija, sociāldemokrāti, liberāļi un mūsu mana grupa Zaļie. Un rezolūcija būs zināmas prasības, tur četri pamatpunkti. Viena prasība, ko izvirza Zaļā grupa, liekas, ka nebūs tajos. Un tā ir kopsumma, budžeta kopsumma. Jo šeit citas grupas negrib to apstrīdēt. Tad, ko tad piedāvā? Piedāvā to, par ko laikam jau Šadurska kungs teica, to starp posma pārskatīšanu. Ja? Starp posma budžeta pārskatīšanu, it kā pēc 2 gadiem, pēc 3 gadiem pārskatīsim. Un ja kaut kas neapmierinās par parlamentu, tur mēs būsim pret. Bet tas ir pretrunā ar līgumu, jo Lisabonas līguma ir teiks, ka uz 5 gadiem minimāli tiek pieņemta tas vairāk gadu programma. Tā kā šīs ir tāds paņēmiens, it kā parādīt, kā lūk, it kā būšot kaut kāds kompromiss, ka parlaments piedāvās šo starp posmu pārskatīšanu, nu, laikam jau padomu piekritīs, un tad mums ar vieglu sirdi tur jūlijā, kad lēmsim par budžetu, tad daži deputāti balsos par un liekas, ka tur jau vairākums būs. Jo, redziet, es nezinu, Šadurska kungs, viņš ir no partijas, kas pārstāv valdību. Ja? Jā, Dombrovska kungs to parakstīja, nu kāda iega Šadurskim nebalsot par. Tāpat franču socialisti, jā, François Hollande esot kas saka, parakstījies to, tad laikam franču socialisti arī pār. Vācu, kristīgie demokrāti un pat tālāk un darboja. Mūsu Zaļie ir stingri nenometne. Stingrajā nenometne, pat iemesli ir tie, par kuriem Šadurskas kungs jau teica, ka šīs nav attīstības budžets. Tur ir vislielākais brieziens, 24% tie attiecības komisijas piedāvājumi tieši tām inovatīvām lietām, ieskaitot arī un ļoti slikti, ka tāda ambicioza programma, par kuru mēs pieņemam rezolūciju un kuru ir piedāvāt no komisijas jauniešu nodarbinātība, cīņā ar jauniešu bezdarbu, arī šai programmai tur smieklīga nauda tagad ir atdāvāta. Tā programma neies ar to naudu, kas ir piedāvāta. Tur ir vislielākais arī griezums. Tā kā mūsu grupa noteikti, un es tajā skaitā balstosim jūliju pret, bet mums ir lielas bažas, ka citas lielas grupas tā neuzvedīsies. Kaut gan mēs uzskatām, ka šīs budžets nav tas attīstības budžets. Pretruna ir kāda? It kā, ja valsts izgriež savus valsts budžetus, tad arī ir Eiropas budžets ir jāpriež. Bet šī loģika ir nepareiza. Ja mēs esam savienība, ja mēs gribam kaut kādus izrāvienus, tad tur ir jāiegulda nauda un jāiegulda nauda tieši Eiropas līmenī. Un tamdēļ ir jā, nu, vismaz nesamazināt Eiropas. Nav jāsamazināt Eiropas savienības budžets. Un tie izrāvieni, un, teiksim, ekonomija tieši var administrēšanā. Kas mums arī nepatika, ļoti maz grieziens ir administrēšanai, tikai 2%. Kaut gan 24, teiksim, inovācijām, tikai 2% administrēšanai. Šeit var ekonomēt.
Es strādāju cilvēktiesību, pilsoņu tiesību likumdošanas un iekšlietu komiteja un vaktēju viss jautājums, kas sasītas ar vīzām. Šeit, teiksim, ir lieliska iespēja ekonomijai. Ja, teiksim, Eiropas Savienības valstis organizēs kopējus konsulārus punktus, teiksim, trešajās valstīs. Nevis katra valsts savu konsulātu ar to attiecīgo valsts budžeta terēšanu un tā tālāk. Pat šī lieta, nerunājot par vēstniecību, nu labi, vēstniecības valsts suverēnā lieta, tur politiku taisīt un tā tālāk. Bet vismaz kopēja konsulārie punkti neiet cauri, ļoti švakņi. Varētu Eiropas Savienības cības pārstāvniecības šo lietu paņemt. Ja, ir Schengen vīzas, cilvēks atnāk, tur teiksim Moldovā un saņem. Var sakot, Moldovā, kur es esmu delegācijas vadītājas vietnieces, tur pirmais tāds punkts, kuru pieci valsti apvienojas esot. Bet ļoti švaki iet, jo katra valsts atkal negrib griezt savus ārlietu ministrijas izdevumus. Nu, vat, lūk, tādā, aimēs jau esmu teikusi. Paldies, Danoks kundze. Un iekams Godmaņa kungs sāks, es jau gribu teikt, ka es cīņš pret to, ka jūs strādājat budžeta komitejā, piešķirsim jau tu līdzi papildinoti, bet es arī pateicos Danoks kundze, ka pacēl šo jautājumu par tā saucamo savveidu demokrātijas deficītu, kā lūk nākamajai Eiropas parlamenta sesijai, kuru ievēlēsim 2017. Gadā, pat nevarētu būt iespējas balsot par Eiropas budžetu, kas ir netipiski parlamentārai institūcijai. Godmaņa kunga grupa ir arī izteikusies par šo, ka ir ne tik vien demokrātijas deficīts, bet ir arī neracionāli tik garu budžeta posmu apstiprināt. Un pie reizes atgādināšu klātesošiem, ka mūsu parlamenta deputāti ir arī visi trīs no augstākās izglītības jomas un ka nākamajā budžetā ir paredzēta tikai 13% inovācijai, konkurētspējai, ka arī šī joma ir kaut kas mums visiem un ir sevišķiem sklātesošiem iespējams rūp. Lūdzu, vārds Godmaņa kungam. Paldies, sirsnīgs Graudiņa kungam. Pirms es gribētu parādīt to prezentāciju īsumā, es gribu pateikt vairākas lietas. Būs mans iet vissvarīgākās. Pirmā, mums tas budžets ir svarīgs vai nav? Tie 4% no mūsu koprodukta un 4% skan maz. Bet tie ir vienīgie, kurus var izmantot projektos, kas ir garantēti. Pārējo mums garantēti nav. Pārējo var būt, var nebūt. Otrs, ja skatās attiecībā pret budžetu, tas ir 26% noslēguma gados. Pagājušā gadā 26% no mūsu valdības budžeta ir Eiropas Savienības struktūra fondā. Tā ir milzīga suma. Ja viņas nav, pretīgi nav problēma. Būtu jau labi, ja varētu, varbūt mēs beigās vienoties, vai tu mums atbalstītu vai neatbalstītu šo budžetu. Tik vienkārši tas viss nav. Jūs varētu dot padomu. Tas vienkārši nav, jo pastāv opcijas sekoši. Pirmkārt, nobalsot ar tiem piekdaļām. Tas nav vienkāršais vairākums. Tur ir piekdaļām jānabalso par budžetu, tas ir viens. Pietiek, ka būs vairāk kā 2 piekdaļas pretim un nav budžeta. Un ja nenobalso budžetu, tad turpinās 2013. Gadu budžets. Kurš pirmā brīdī mums ir labāks. Tikai mēs īsti nezinām, kas ir 14. un 15. Ja šo budžetu izgrāšu. Tas ir vienīgais, ko mēs nezinām. Tā. Vēl pirms es rādu slaidus, es saku, kā es te tiku uz priekšu. Ir svarīgi saprast, kopumā mēs saņemsim 150, vēl viens jau svarīgs. Es te dzirdu jau ciklēs no vairākiem cilvēkiem, un ticiet man, viņi ir dažādi. Pat Eiropas komisija nav galva cipari, nevienāja par parlamentu. Ir oficiāls vēstules uz padomu, lai izskaidro visu šo pēdējo nakts tirgošanos, tāpēc arī mans stabums, kas beigās, kam intereses parādīšu, kā izskatās katrai valstī. Visām 27. Bet tā problēma, ka tie ir preliminārie rezultāti, viņas nevar ņemt 100%. Nav šāds 100% cipars šodien, bet lielos vilcienos domāju, kā cipari normāli. Jā, kopumā mēs saņemsim 50 miljonus mazāk aptuveni nekā esošā periodā.
ja mēs runājam par garantēto naudu divās pozīcijās – lauksaimniecību un koheiziju. Protams, pastāv vēl cits iespējas zināt, bet tās pārējās iespējas nav iezīmētas mums. Mēs varam dabūt un varam nedabūt naudu. Neiekšlietās, nezināt, ne ārlietās, mēs viņu garantēt dabūt, varam arī nedabūt, ja nedrinēsim savus projektus. Var redzēt to, ko es esmu rakstījuši. Tātad pirmais. Pirmais izskatās skūpi. Mēs dabūnām pa 9,9% mazāk nauda struktūras, 465 miljoni. Mums fondos mazāk nauda. Kas ir bišķi saldāk? Arī mūsu kaimiņi dabū mazāk. Lietuva 8% mazāk, Igauņi pavisam tikai 4% mazāk, bet mazāk. Tā ir pašā laikā jaunās valsts Slovēnija, Čehija, Ungārija dabū katastrofāli mazāk. 30, 20, 30, 35%. Pirmais jautājums, kāpēc? Krusti labāk dzīves līmenis, jo tu labāk dzīvoji, tu mazāk saņemsi. Savukārt valsts Rumānija, Bulgārija saņem vairāk, jo sākumā viņas iestājās vēlāk, līdz ar to nav nepaspēja, ja viņam nonākt. Mums viss sliktākais, ka poļi dabū vairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka poļi patariņu preču šeit ir daudz, sākot no mazgāšanas līdzekļiem, no viskā, kas mums ir. Un saņemiet viņu vairāk, tos pašus, kā es te rakstu, 6%, tie ir apmēram 5 miljoni. Un tas ir daudz kopējā summa, 72 miljoni viņiem. Un reāli, ja tā īsti skatās pēdējās nakts tirkošanos, tur samērā grūti pievilkt formulu, kāpēc viņiem ir vairāk un mums ir mazāk. Bet nu Dievs ar visu. Ir politisks iezīmes. Jo pat mūs kaimiņas viedri, kas nu dzīvo, nu es nezinu, 3,5 vai 4 labāk, kā mums pat tie dabu un nelielu palielinājumu koheizijā, kur nu galīgi nevajadzētu tā būt. Un, protams, arī Monti budžets skaidri parādās. Monti budžets, ka viņi Itālijai iedod 6,5% 1,9 miljārds, tikai cerot, ka man tā šķiet, iepņēs runāt, lai Berlusconi nevienu vēlēšu. Tas neattaisnojas. Šitā tirgošanās izgājušās, kā jūs redzat rezultāti, Itālijai neparādīja tādu, teiksim, pozitīvu rezultātu. Nu, pirmais jautājums. Vai esam zaudējuši šo te cīņu par struktūru fondiem? Jābūt sev mādīt nedrīkst. Var cits, bet nu sev nevajadzētu. Tomēr nav tik slikti. Bet nu te ir tāds farizējisks labums. Ja uz vienu cilvēku rēķinu, struktūra fonds nerēķina kā tiešmaksājums uz platību. Viņš rēķina uz vienu cilvēku, uz iedzīvotāju Latviju. Un es zinu, ka Eiropas komisija dalību valstīm decembrī prasīja aktualizētos rezultātus. Tā skaitā, no brosas man teiks ir Latvijai. Un mums iedzīvotājs skaits ir 12. Mēnesī 2012. gadā 2,07 miljonu cilvēku. Pret kuru rēķinu mūsu uz vienu cilvēku koheizijas naudu. Iepriekšējā posmā mēs ņēmām 2006. Gada prognozi, ka mums bija 2,23 miljonu cilvēku. Un šī starpība visu izmaina. Jo rēķināt pret jauno cilvēku skaitu, mēs esam pavisam citā vietā. Mēs esam trešajā Eiropā uz vienu cilvēku. Un tad mums it kā nav pamats teikt, ka mums ir apstrādājuši. Ja mums ir par 45 eiro vairāk, ja mēs runājam 7 gados, un tas ir būtiski, mēs esam trešā vietā. Mums priekšā tiek Igauņi un Slovāki. Lietuvieši sestie. Pārējie aiz mums. Nu, zinām, mērā tā ir pirma uzvara. Jo, būtīgi sakot, skaidrs, ka jautājums ir nevis tāpēc, ka mums vairāk iedo naudu, bet ar cilvēku šeit. No tiem apmēram, nu, nepilni, 230, tev labs jautājums, bet apmēram viena trešdaļa ir dabiskās dzimtības, mirstības starpība. Negatīvi, un divas trešdaļas ir aizbraukušana. Formāli mēs neko varam pateikt komisijai, saka, jūs uz cilvēku darbot vairāk, un koheizija reģimus cilvēku, nevis uz platību. Pa lauksaimniecību. Te arī tie cipari, nu, ir samērā prelimināri, bet, nu, te jāsaka tā, tā nu gluži nav, ka lauka attīstības programmu dabojam vairāk. Tā pēdējā naktī mēs dabojam kopā 13 valstīm klāt. Nē, tas ir vēl beigās, ko es pateikšu. Reālā bilāns lauksaimniecībā, plus mīnus, es varēšu gribu teikt, pēdējā cipa tā no vienam, ir tomēr plus 315 miljoni eiro. Tieši mašējumus klāt, lauka attīstības programmā nost. Protams, atsevišķi stāsts, kā pilna lauka attīstības programma, tam man vajadzētu pēc stundu runāt, es esmu iepazinies, kur tā nauda aiziet, kā mēs dabūjam. Vēl par lauksaimniecību runājot. Nepatīkamais pēdējais, līdz 2019. gadam mēs diemžēl uz kektāru. Noķersim pēc 5,5 gadiem kaimiņus,
un nebūsim līdz 9. Tas neskatās, ka mēs esam dabūjuši gan divreiz lielāku pieaugumu kopumā 106%. Neviens tik daudz nav dabūjis. Igaunis 67, Lietuva 3. Te ir problēma ar lietuviešiem. Tāpat kā poļiem Kohēzijā. Mums sapīgākais moments ir atšķirība Lietuva. Mums pat labā atšķirība 37%. Viņus hektāru šogad saņem 40 eiro vairāk. Un šī starpība mazināsies pakāpēs. 24%, 15%, 17%, 16%, 18%, 4%, 19%. Lietuvieši ļoti aktīvi mūsu tirgos ar produkciju, ar pakalpojumiem, ar savu tirdzniecības ķēdi, lauksaimniecības produktu pārdošanā. Tāpēc šī starpība mums ir viss sapīgāka. Jā, bet nu, neko darīt. Tas, ka mēs dabājām to naudu papildus, jā, 6, 7 miljonus, bet mēs bijām 1 no 13, kas dabūjām. Arī pārējie dabūja kopā 5,5 miljonus, Igauni 50, Lietuvas 100. Un te ir viens šans. Drīkst valsts 15% lauka attīstības programmas pārlikt tiešmaksājumus. To starpību, ko mēs dabūjām mazāk, formāli ļaunais likums, ja viņi tādi pieņems, ļaus 8% ievirzīt tiešmaksājumus. Un 539 miljonu pēc man rēķina. Tas nav maz, 7 gados, bet te jārēķinās ir viena nelaime, ka pāri ar to var izdarīt. Ja to izdara lietuvieši, igauni un arī vācieši un tā tālāk, tad jautājums tā starpījums tomēr palika. Rezumē. Tas ir jautājums. Sajūti tādam labi gan slikti. Kas ir labi? Uz vienu cilvēku mums ir vairāk naudas. Struktūra fonda. Mums ir vairāk naudas lauksaimniecības kopumā. Noķersim arī kaimiņus, nepaliksim pēdējie 5,5 gadiem. Kas ir slikti? Mums absolūtā nav struktūra fondos ir mazā. Atšķirībā no poļiem, atšķirībā no pašiem Slovākiem, atšķirībā no rumāņiem, atšķirībā no bulgāriem, kaut gan Slovākiem un poļiem uz cilvēku dzīves līmenis ir augstāks nekā mums pēc oficiālajiem datiem. Poļiem ir sevišķi, es teicu, patēriņu precēm struktūra fondu vairāk. Tas mums zaļies attiecībot par patēriņu precēm un Lietuvai. Lauksaimniecības izpriekšrocības. Noslēgumā es pateikšu vienu teikumu. Sīkstu neapstaušu komisiju. Redziet, kad komisija nāca savu budžetu, un tagad viņi samazināja gan vispār 100 miljardiem. Tas ir 8%. Komisija, kad nāca budžetu, viņi to budžetu izmantoja kā finansējumu stratēģiju 2020. Man nav laiks par to runāt. Tas ir atsevišķi prasības, viņas ir kvantificētas, cik mums. Ja tad šo nav bieži nost, tad pirmais jautājums ir komisijai pārveidot plānu strateģijas ieviešanu. Līdz šim mēs pat nemazāko skaņu par to nesirdies. Tā nevar būt, ka jums nobriež naudu nost, jūs paliekat tādā pašā stāvoklī kā ir. Un es domāju, komisijai kā valdībai, atsimredzot, tas būs jādara. Mēs tādās ne to prasīsim no liberāli. Un graudīgi kungam piezīt, nav oficiāla grupas viedokļa liberāli. Es domāju, ka mēs sadalīsimies liberāli. Mēs esam liberāli cilvēki, mums nevar uzspiest viedokļu. Bet jautājums ar šiem labi un slikti ir gan man, gan jums. Ko tad darīt? Vai nu iet uz risku un teikt, viss neatbalstam, tad var tikai 25 plus 1 savā. Tad paliek iesaldējais 13. Gadu budžets ar jautājumu. Mums vienkārši situācija lauksaimniecībā, bet labāk drusku struktūrās. Bet tad mēs galīgi nezinām, kas ir 15. 16. 17. Gadā. Uz tādu riskējam. Bet tad tas mums drauda 25-26% no budžeta un vismaz 4-5 garantēta investīcija procentiem tūpēji. Un diemžēl nav vienas atbildes šo jautājumu. Paldies, prasmēt. Paldies, Eiropa kārmē deputātiem, ar Štenguks koncēju par izklāstiem, izsvelošiem. Un taisnību Ormeņa kungam, ka tiešām notiek politiskām grupām būs ļoti grūti ieviest kādu disciplīnu pie šī jautājuma. Es pats biju citējis no liberāļu mājaslapas šo viedokli. Bet lūdzu dosim vārdu klātesošiem ar jautājumiem. Šeinbuks kundzei vai Eiropas parlamenta deputātiem. Lūdzu, Kāru Māboliņu. Man nav jautājums, man ir komentāri. Komentāri, tad kā parlamentāri uz vienu minūti. Mums gribēja runāt par tiešmaksājumiem, bet es to tiešām ziniet, kādēļ vispār tiešmaksājumi no saimniecībā Eiropas Savienībā izveidojās. Protams, ka zinām. Kam protams? Kādēļ? Kādēļ izveidojas tiešmaksājumi? Lai aiziet prom no atbalsta tieši produkcijas daudzumam. Nē.
Jā. Nav, nav taisnība. Ne, ir taisnība. Nav taisnība. Ir taisnība. Labēc, jūsu viedokļi kodolīgi atdolīgi sīkšanā. Tāpēc, tāpēc, Eiropā neizdarotas kolkus. Vienošīgi ir pandēmi. Tāpēc, vienos tiesmēs, pareizas, pareizā politika Latvijā būtu, kad latvieši terapijas valsts teiktu, tiesmēs, mēs nav aicīgi. Nekur. Nekur. Nekur, viņi nav aicīgi. Un visi tiesmēs, jā, izveidot, jā, no virsi. Vai jau bioloģiskai lauksaimniecībā, lauksaimniecības inovācija. Tas būtu pareizais ceļš. Un es varētu būt daudz runāt, vai viņš ir tas identitātes. Eiropas, vācieši, latvieši un luksemburģieši. Paldies. Bet mēs nevaram atcelt tiešmaksājumu Francijas zemniekiem. Varam. Jā, lūdzu uzdodot jautājumu, lūdzu pasakiet no tādas organizācijas vārdu, un ja ir kāds īpaši, kuram jūs gribat virzīt jūs jautājumu. Un iepriekšējais runātājs būtu interesanti uzzināt. Jūs pārstāvat kādu? Organizāciju. Organizāciju. Es pārstāvu jau pats. Es savu uzņēmumu. Es esmu konsultants. Banku konsultants no pasaules un citām bankām. Ginte Jakobsona, lauksaimnieku organizācijas sadarbības padome. Man ir jautājums tāds, ja tiešām ir cerība, ka teiks parlaments, Eiropas parlaments jā, tad kāds risks varētu būt, ka Eiropas parlaments tomēr iziet uz sliktāku piedāvājumu tiešmaksājumos, jo šobrīd parlamentā ir sliktāka tā pozīcija Latvijai, bet Eiropas Savienības padomē bija labākas, tā kā vismaz 19. 20. Gadā. Vai ir kaut kāds risks? Es mēģināšu ļoti īsti. Principā, ja mēs runājam par lielo skaitu rāmi, tad šie ir padomas secinājumi. Tur var mainīties detaļas, tur var mainīties sadalījums nu, kaut kādu valstu starpā. Nu, to, ko mēs neesam redzējuši, bet šie skaitļi paliks. Un Eiropas parlamenta funkcija faktiski ir, protams, mēs tagad pieņemsim martā savu rezolūciju, kur mēs dosim ierosinājumus, bet beigās jau mums balsojums ir par vai pret kopumā. Nav iespējas mainīt skaitu. Drīkst piebilst drusiņu. Kāds ir piedāvājums, kāda alternatīva? Ja parlaments nepieņem šo budžetu, ja, tad jau runājam, iet 13. Gadā, 14. Gadā. Un mūsu grupas priekšlikums tieši tāds, ka tad notiks Eiropas parlamenta vēlēšanas 14. Gada jūnija. Un tur jau būs politiskas pozīcijas partijām. Un vēlētāji šo vai citu atbalstīs, un tad varam jau pieņemt tālāk vairāk gadu budžetu. Tāda ir pozīcija mūsu grupai, jo tieši politiski ir nepareizi, ka gadu pirms jauna parlamenta pārvēlēšanas pirms, tā, lai uzzinātu sabiedrisku domu, ko atbalst vēlētāji, ja uzreiz pieņem tagad tādu ļoti nepatīkamu budžetu. Es varētu arī pateikt divus vārdus, kas nav skaidrs. Nav tāda īsta pamatu. Parasti kā budžeti veido Latvijā? 10 reizi mēģināts taisīt nu, uz budžets, viņš neiekrās. Budžeti veido pēc faktu. Koridējot esošā gada budžetu uz nākošo. Eiropā 7 gada budžets. Līdz ar to tā ir tā lielā starpība, ka jums it kā jāparēc 7 gadus priekšā mainās lietas. Tas ir punkts 1. Un punkts 2 mēs varam pateikt attiecībā par to, ka nav īstu argumentu, kāpēc šo budžetu vajadzēja apgriezt, jo pat tās valsts, kas pieprasīja apgriešanu, savus budžetus izdevuma daļā absolūtās vērtībās nemazinā. Ne Anglija, absolūtās vērtībās ne. Viņa pacēla nodokļus, viņi samazināja izdevumu, bet jūs salīdziniet absolūtās vērtībās izdevumus Latviju, to ir izdarījuši man šeit vēl vienu otru valsts. Pārējās visu to ir darījuši pasākumu veidā, bet ja paskatās galva ciparu, mazāks viņš nav. Bet, diemžēl, jāsaka, kas cits. Nav jau īsti arī precīzi pierādījumi, kāpēc šis budžets bija jāpaaugstina pa 5%, ko prasījām mēs divu gadu atpakaļ, vai pa 3%, ar ko nāca komisija. No komisija ir vienīgā valdība, kas mums ir Eiropā nosacīta, kad plāns apakšā zem 7%. Tāpēc cīņa pa skaitļiem ir samā FMē. Jautājums ir pa parādiem, bet tas ir vēlāk sakāms, ar ko varbūt var saistīt šī budžeta apstiprināšanu un neapstiprināšanu.
Labi, paldies. Mums ienācis viens rakstisks jautājums no Pensionāra federācijas godu priekšsēdētājas Vērzes kundzes un kad arī. Jā, jautājums ir godmaiņa kunga, bet es pieņemu, ka arī Vērzes kundze varētu papildināt šo jautājumu. Kā man labāk tiek veidots Eiropas Savienības sociālais fonds, kurā plānots iekļaut līdzšinējo pārtikas programmu. Un šī te fonda ietveros, jaunā fonda ietveros, tiek paplašināts atbalstāmo pasākumu saraksts. Un tas, par ko pirmiežajā mirklī jautā Vērzes kundze, ir tas, vai tas nenotiks uz pārtikas programmas rēķina. Pat labani ir aizdomas, ka tas tā varētu būt, taču to, kāds Vērzes kundzes domā, nedrīkstētu darīt, jo tad, protams, nabadzība Latvijā nesamazinās. Un ir kungam mūsu Vērzes kundze jautājums. Es, no labi, es kā budžeta komisijas loceklis, kur beigdāt patīju, sad reģionālā komisija, esmu komitejā, kas strādā ar fondu. Es nedomāju, ka mums ir īpaši problēma, kaut gan absolūtos ciparos, protams, to pārtiku mazāk nodrošinātiem iedzīvotiem savmastīm, tas nav vienprotams. Bet ir viena lieta, ko es gribu teikt, ka tā prasība, kas arī uz Latviju attiecās, mūsu Latvijai specifiskās rekomendācijas, viņš ir 5. Viņš attiecās gan uz visām valstīm, kas varētu ilizīt mājaslapā komisija, kas attiecās uz sociālo daļu, pabalstu saņēmējiem, gan pārtikas citā veidā prasība ir ļoti nežēlīga. Samazaniet saņēmēju skaitu, lai to kopējo summu saņemtu, sadalītu uz mazāk cilvēku skaitu, kas ir saņēmēji, bet kas ir trūcīgā. Tas nežēlīgs variants. Tas saka, jums Latvijā saņem pabalsts cilvēki, kas nav pietiekami trūcīgi, samazniet šo cilvēku skaitu, lai tie, kas paliek, beigās saņemt lielāku naudu. Un tas apmēram tā, ka bērnu pabalsts ir 8 lati, un maksājam bērnu pabalsts, teiksim, tikai zinām tie ģimenēm, lai tie 8 lati pārvērstos pa 50, 60 un vairāk lati. Tā ir prasība no komisijas. Cik lielā mērā valsts to īstenos, tas ir jautājums attiecībā par to, kā tiks izstrādāt attiecīgo valstu. Sociālā fonda apmūšanas programma, tas būs līgumā komisijas sastāvdaļa. Mums tas ir jāiespēc līdz nākamā gada aprīlim, pirmajam, pēc likuma jaunā. Cerot, ka nu, komisija akceptēs mūsu soļus un tā tā. Vai tas atbildes jūs jautājums? Labi, nākamais jautājums Saimes deputātam. Bet bija jau Inna arī jāatbild. Man faktiski nav ar ko papildināt to pārtikas daļu, jo es arī neesmu kompetenta. Vienīgais, ko es gribu uzsvērt, runāt par sociālo budžetu un sociālajiem fondiem. Šodien izskanēja, ka tiks izveidots kaut kāds, bet tomēr 6 miljārdu eiro liels fonds jauniešu bezdarba apkarošanai. Un tās ir absolūti jaunā plūksne. Un man liekas, ka tas ir vērts vienkārši pieminēt. Jo arī no citām programām, no sociālā fonda var, teiksim, kādu daļu naudas atvēlēt bezdarbnieku apmācībai vai vēl kaut kādiem pasākumiem, bet tomēr ir vēl pat tas speciālais fonds, un ja viņu lieta ir izmantot, tad varbūt no tā kaut kas labs sanāks. Nē, nu, kas ir 6 miljārdi, 98 valsts. Labi, tas var būt, nē, tas nav uz visām, protams, jo ir tikai uz tām valstīm, kur ir lielākais bezdarbs, un Latvija arī pieder pie tā stundnieka. Var pilnā sastajā Jā, jā. Jā, lūdzu, pirmenāba kungam un tad pēc tam jums. Nē, vispirms pirmenāba kungam. Boļārs, LRTK, paldies par informāciju, vismaz mēs tagad zinām tos īstos cīpanus, jo Latvijā informācija ir tā kā ir. Bet man ir tāds jautājums, vai jūs kā Eiroparlamenta deputāti ziniet, kā Latvija ir plānots izmantot līdzekļus? Nabadzība, bezdarbs ir ielikts trešajā vietā. Nu, tātad, lai cilvēki brauc projām no Latvijas. Un to, ko jūs teicāt, ka Eiropa grib, lai mazāk būtu, kam jāmaksā nav, tad kam tiek atbalsts veikta darbība, kad Latviju vajag atbrīvot no Latvijas iedzīvotājiem? Tā ir trakā lieta.
Un pēdējais jautājums. Mans jautājums bija, kāpēc Latvijā Eiropas parlamenta iedarīta nauda trešajā vietā ir nonikts tikai bezdarba likvidācija un nabadzības likvidācija? Man kaut kā ir ļoti grūti spriest par trešo vietu. Nu, man ir patiesībā ļoti grūti atbildēt uz jautājumu, kas ir izteikts apgalvojuma formā. Bet to, ka Latvijas augstākās prioritātes ir demogrāfiskā situācija, ir darba vietas, ir bezdarba mazināšana, tā ir skaitā jaunatnes bezdarba mazināšana, nu, tā ir realitāte. Nu, un, protams, ka mēs varam rīkoties ar tiem līdzekļiem, kurus mēs varam atlicināt šiem mērķiem. Un es domāju, ka šajā virzienā Latvija iet pareizo ceļu. Bet man reizēm mazliet mulsina tas, ka Latvijā vienam otram ir viedoklis, ka Eiropas komisija kaļ speciālus plānus, kā iegriezt Latvijai. Nu, nav tā. Protams, Eiropas komisijai varbūt ir diezgan vienaldzīgi migrācijas jautājums višķās dalībvalstīs. Nu, viens piemērs. Ja, es man mīkstināšu savu tēzi. Ja Eiropas Savienībā ir apmēram 5,5 miljonu jauniešu bezdarbnieku, un Eiropas Savienībā ir apmēram 2 miljoni vakaņšu, tad, protams, ka Eiropas komisija skatās uz šiem abiem skaitļiem kontekstā, ja vakances ir pārsvarā Ziemeļu valstīs, kur ir vienkārši neprestīži un vāji atalgoti darbi, ko, piemēram, nīderlandieši zviedri negrib darīt vai vācieši, un savukārt, ja vairāk bezdarbnieku ir dienvidu valstīs jaunatnes vidū, nu kā piemēram Spānijā, kur ir lielākais jaunatnes bezdarbs, tad, protams, Eiropas komisija skatās mazliet uz šo migrāciju. Ja mēs paskatāmies visos Eiropas komisijas piedāvātajos jaunatnes bezdarba mazināšanas plānos, tur ir informācijas sniegšana par darbu vietām vakancēm citās dalību valstīs, par atbalstu ieņemt šīs vietas citur, un jā. Nu, protams, ka Latvijai uz to ir jāskatās ar ļoti lielu piesardzību uz šādiem ierosinājumiem. Es gribētu vēl papildināt, jo Eiropas komisija, protams, nav vienalga, kas notiek dalību valstīs, jo savādāk nebūtu uzrakstīti tātad valstīs specifiskās rekomendācijas. Un tieši Latvijai, un tas bija apmēram martā vai februārī, Eiropas komisija savos specifiskos rekomendācijas skaidri vairši uzrakstīja, ka bezdarbs un arī nabadzība ir viena no prioritātēm, un, ka, un toreiz arī bija izteikts ar piedāvājums, ka piemēram 12. un 13. Gada budžeta neizmērtie līdzekļi, viņus var pārdalīt par labu bezdarba apkarošanai. Un pēc tam visi lēmumi ir jau Latvijas valdībā. Latvijas valdība jūsu zināšanai īstenību nepārdalīja to neiezīmēto naudu. Un, nu, kā saka, viss palika apmēram tā, kā bija ieplānots. Bet tomēr Eiropas komisija pieprasīja speciālo rīcības programmu, jauniešu bezdarba apkarošanai. Par to programmu un to programmas izpildi valdības būs jāatskaitās. Un no tā arī ir zināma atkarības starp struktūra fondu ienākšanu pārskaitīšanu valstī un specifisko rekomendāciju pildīšanu. Tā kā tur tomēr ir arī kontrolas mehānismi. Bet pirmām kārtām mums pašiem ir jākontrolē, Latvijas iedzīvotājiem jākontrolē, jānāk ar priekšlikumiem. Jā, paldies, un es gribētu piebilst ar faktisku piezīmi. Decembrī veiktā Eirobarometra aptauja. Es pabeigšu savu piezīmi, jo tad jūs norāda, ka 61% no Latvijas pilsoņiem uzskata, ka tieši cīņa pret nabadzību ir Eiropas parlamenta pirmā prioritāte, ir jābūt pirmai prioritāte. Piedodiet, lūdzu, es nedēļu jums vārdu, tad pieminot. Nu jā, bet Eiropas parlamenta redziet ļoti dīvaini krīzes laika, 9. Gada ievēlē tādu Eiropas parlamentu, kur labējas partijas esot vairāk attiecību pret iepriekšēju parlamentu. Ja? Mūsu grupa ir kreisi centriska un ļoti grūti cīnīties.
pārsvarā, kad mēs balsojam kopā ar sociālistiem un komunistiem, jā. Mēs, teiksim, neatbalstījām arī šos priekšlikumus, ko komisija izstrādāja. Bija vairākas parlamenta rezolūcijas par to vairāk gadu budžeta plānu. Tā kā es pilnīgi varu ar komisijas atbalstu. Tas ir tas iemesls, kāpēc mūsu grupa ir stingra neno. Paldies. Sasniegais rezultāts ir tādā rondajā ziņojumam piedāvājam atspoguļojums. Tā piedāvājumam būs bija noklēts 12. Gada novembrī. Vai ne? Un līdz ar savukārt, tas bija tas, savukārt, tas ir gāras lobēšanas aktivitātes rezultāts, kurš norietēja pēdējo pusotru gadu, kurā piedalījies gan valdība, gan Nacionāla parlamenta un deputāti. Un tagad, kad būs, mēs gaidām Eiropas parlamentā lēmumu un pēc tam notiks jaunā Eiropas padomes sēdē, kur Rompējs atkārtoti droši vien ierosinās kādu savas piedāvājumus. Sakiet, lūdzu, pēc jūsu domām, kādi lobēšanas darbi ir iespējami un nepieciešami šeit no Latvijas puses, no valdības, no parlamenta, no Saeimas, lai tomēr kaut kā ietekmēt notikumi. Vai jūsuprāt, vispār šī darbi jau ir gandrīz kā bezcerīga vai bez lielās nozīmes? Tas ir pirmais jautājums. Tomēr es gribētu sagaidīt optimistisko atbildi un konkrētas rekomendācijas no Eiropas parlamenta deputātiem. Un vēl, Ždanovs kundze visai skarbi nosauca vai pat apsauca šo budžetu, kā budžets, kas nav attīstības budžets. Godmuņa kungs, jūs kā bijušais ministru prezidents, jūs arī uzskatāt, ka šis budžets, daudzgada budžets, nav attīstības budžets, vai ne? Es varētu atbildēt, jā. Ko es gribētu teikt tev? Pa lobēšanu. Es tomēr gribu teikt, lai kā arī man Rompuja kungs netika kritisēts, bet tieši man Rompuja kungs savos divos priešlikumos parādījās ar skaitli 196 eiro skeiktāri. Komisija viņš nekur nefigurēja. Pie komisijas mēs būtu palikuši labāk radījumā. Mēs piekrītu. 145. Otrs jautājums arī kohēzijas aploks, ne īpašais apgrožojums mūsu koproduktām, ko nāca man Rompujas ar 2,59 no Baltijas valsts. Es domāju, ka lobēšana pat labam pāriet citām vārstēm. Ja reāli runājot, jārēķinās, ka 85% no budžeta veido dalību valstu iepirkums. Un ja mēs arī maksāt tās, kas maksā, nu, tad ir grūti tie, kas saņem teikt, ka nu, viņam šis budžets neatbilst. Visi nosaka maksātāji. Ir centieni pamainīt šo struktūru, bet es domāju, ka reāli jautājums paliek lobēšanā par to, kā komisija apstiprinās, kā mēs šo naudu izmantojam. Pat ja viņi ir tie 150 miljoni mazāk, bet tas ir gandrīz aptuveni 6 miljoni. Lūk, un šeit ir pavisam nopietni jautājumi. Pavisam nopietni jautājumi. Jo ar katru 7 gadu mums šis budžets, ja mums ies labāk lietas un produktus kāpst, viņš mazinās. Es domāju, ka atsevišķi laikam jāveic ir raid un mūsu, teiksim, sanāksim ar jums cienījumie klātesošie par šīm rekomendācijām. Es jūtu, ka Latvijā tas līdz galam netiek iznākstīts. Es esmu vairāk reizi mēģinājis, kad raidījumu ar citur to teikt. Viņas ir 5. Un izviet no tā kā šīs 5 rekomendācijas, kas pēc būtības ir pārmetumi Latvijai. Pārmetumi, nav būs reizi. Kā mēs to 6 miljārdus šo pārmetumu pārvarēšanā spēsim ielikt iekšā un nolikt programmu beidā iekšā komisijā, lai viņi saskaņot. Būs lobēšanas darbs. Tas ir lobēšanas pat labāk smaguma centrs. Lobēšanas smaguma centrs vairs nav, lai mēs spējam šo te cipari 908 miljonus, teiksim, miljārds maksājumos vai saistībās 959 izmainīt. Reāli domājot, es domāju, ka mēs neizmainīsim. Bet, piemēram, lauksaimniecība, testēšu lauksaimnieku. Ko komisija ir izdarījusi? Viņš ir tā labi. Hektāra maksājums ir tā, bet kas viņas saņems, noteikti Latvijas valdība. Un tad ir jautājums par divām zemniekiem, par tiem, kas reiz gadā nopļauj, ja tiem nedod, tad vairāk palīk tiem, kas apstrādā. Ja ir autumi par kohēziju, viņi saka, labi, jūs gribat ceļiem, labi, parādēt transporta plānu. Diemžēl jāsaka, uz šodien transporta plānu nav Latvijas valstī.
Tas ir plāns, kas parāda, kāpēc jūs būvējat tos ceļus, ne citus, tranzītīvas, pirmāšķīvas ceļus, šosejas. Nu, ir tāds pamatnostādes vājas, bet nav plāna. Ai, jūs gribat izglītībai sociālais fonds. Mēs esam pirmā vietā, 73% apgūti. Tāpēc mēs esam 4. Vietā pēc prezidenta. Un bijām 3. 11. Gadā, un labākā gadā būsim 7. 14. Nu jū, tāpēc, ka jūs pasaka, nu vienkārši, a jūs māciet tos, kurus nevajag mācīt, skills mismatch. Tas bija mērā saskana to, pats, kad labam izglītības sistēmā tiek vārīts, cīņas notiek. Un tā es varētu minēt, par to laikam šeit mums viņi vēl atsevišķas tikšanās jāveicē. Rekomendācijā mēs jums gribu teikt, ka faktiski iezvietoja bija ļoti labi informēti, jo, jo kad misija pie mums viesojās, bija gan preses konference, gan visādi raksti, gan visādi skaidro. Man liekas, ka tas vispār Eiropas semestrs un kādā veidā tie pārmetumi, kā jūs teicat, tie noformulēti, kāda ir atgriezniskā saite, ko pēc tam valdība dara, ko tā atgriezniskā saite trūks. Jo par to mēs maz ko uzam. Mēs uzanācam tikai tad, kad komisija izdarīs kārtēju secinājumus. Bet valdība īstenība neatskaitās par to, kas tiek darīts. Jā, man maz piebildi par lobby darbu. Ja mēs paskatāmies uz Latvijas situāciju uz nākamo 7 gadi, tad mēs faktiski redzam, tur, kur bija vislielākais lobbyis, kur lauksaimnieku organizācijas ir izdarījušas milzīgu darbu Latvijā. Bieži vien arī aizvelkot ar varu līdzi lietuviešus un igauņus uz visiem šiem pasākumiem. Nu, tur mēs izskatāmies ļoti labi. Teiksim, kohēzijas aploksnē nebija jau šī definētā saņēmēja un adresāta, līdz ar to nebija šī lobija. Nu, protams, mums arī ir ļoti neveiksmīgs mūsu iedzīvotāju skaits samazinājumu dēļ, teiksim, tāpat kohēzijas formulu. Mēs sākām no ārkārtīgi zemes pozīcijas kohēzijā. Lauksaimniekiem vismaz to, teiksim, nu, pagājušā gada laikā to ļoti labi Eiropā saprata, ka jā, sistēma ir netaisnīga, jūs saņemat vēl maz, bet piedodiet, mums nav naudas. Nu, līdz beigās vienmēr naudu mums liet var atrast. Bet runājot par to, par šiem skaitļiem, nu, šobrīd tie skaitļi vairs nemainīsies. Jautājums ir, vai parlaments pateiks jā vai nē ar vajadzīgo kvalificēto vairākumu. Es būtu gatavs derēt, ka pateiks jā. Rezultātā mums šis budžets būs, bet ja mēs salīdzinām ar tiem sākotnējiem neto maksātāju valstu tīkojumiem samazināt par 200 miljardiem, par 150 miljardiem, par 130 miljardiem, nu tomēr beigās mums ir tikai šī 80. Tā kā